Re, viss ēters ir te! Un Saeimā pārstāvētās koalīcijas partijas nav gatavas atbalstīt opozīcijas deputātu un arī nozares rosināto veselības ministra demisiju. Par to turpinām Madara Līcīte. Reaģējot uz Latvijas ārstu biedrības izteikto prasību, premjeras Krišānis Kariņš šodien tikās ar biedrības pārstāvjiem. Pēc tās viņš rakstiskā paziņojumā norāda, ka saspīlējums starp veselības nozaru un ministru ir kritisks. Es sadzirdu un izprotu ārstu neapmierinātību par sadarbības un dialogu trūkumu nozarē, un jau tuvākajā laikā izveidojušos situāciju un risinājumu variantus pārunāšu ar veselības ministru un koalīcijas partneriem. Tikmēr sarosījusies arī opozīcija. Pēc ārpus frakcija deputāta Māra Mičarevska iniciatīvas Saeimā iesniegts Pauļuta demisijas pieprasījums, kur atbalstījusi opozīcija esošās Saskaņa un Zaļzemnieki. Mičarevskis uzskata, ka ministram jāuzņemas atbildība par zemo vakcinācijas aptveri. Kādam ir jāuzņemas atbildība? Un, nu, es domāju, ja koalīcija neatbalstīs šo demisiju, nu, tad tā būs ļoti liela kļūda no tajā esošo partiju puses, jo nu, šo vainu, gribot vai negribot, kādam vajadzēs uzņemties. Koalīcijas partijas vismaz pagaidām nav gatavas atzīt, ka ministra vaina būtu tik liela, ka viņam amats jāatstāja. Taču vienlaikus partiju pārstāvi norāda, ka veselības aprūpē ir krīze. Tik tā, cik tā koalīcija strādā kopā, tā arī kopā pieņem lēmumus un arī atbild par valdības darbu kopumā. Un es domāju, ka no tāda viedokļa mēs, protams, sagaidām, ka koalīcijas partneri atbalsta mūsu ministru. Būtu jāatjauno šis posms, kur nozara var iet uz ministriju, runāt, vai darbojošās personas šādā gadījumā paliek tās pašas, man ir grūti pateikt, bet tas, ka ir jānodibina šie kontakti un jābūt šai informācijas apmaiņai jau tajā līmenī, nozara veselības ministrī un tad jau kā kopīgs lēmums uz ministra kabinetu, nu, šī lieta būtu jāatjauno. Valstī netika nepieciešama stabilitāte, vai Pavļuta kungs šo stabilitāti var nodrošināt, nu, tas ir vērtējums jautājums. Šī būs jau otrā reize šoruden, kad Saeima vērtēs Pauļuta demisijas pieprasījumu. Par labu Pauļutam varētu nosvērties arī apstākles, ka Saeima sāk uz darbu pie nākamā gada valsts budžeta projekta izskatīšanas, un deputāti varētu izvēlēties neapdraudēt tā pieņemšanu. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.